Īsti līdzi nepaņēma un pat nepatraucēja nevienam citam. Jā, protams, varēja arī būt tā, ka kāds viņam ielido iekšā, būtu izbojāt sacīkste vēl vairāk viņam, protams, arī kādam citam, tā kā nedaudz veiksme, neveiksme. Jā, uz Sildu Iepas, Ingu Sambeļakom. Jāmēģina tomēr varbūt pacīnīties par šo trešo vietu. Nav tālu priekšā savu Tējevs. Atrākais aplis Stīvenam Pūstam arī šajā aplī minūte 36. Tas jau kriet solīdāk un lūk dodas uzbrukumā iekšmalā un tipiskā vieta. Un šeit šis ir tas atslēgas moments, ir jānobremzē, šajā līkumā jāpaliek. Mēģina atgūt pozīciju, jo nedaudz pārmalu redzējām brauca ar diviem riteņiem savu Tējevs. Un atpakaļ, nē, iekšmalā nākamajā līkumā atkal ir Ingusam Beļakovam. Blākus sāns pie sāna, nedaudz priekšā. Es domāju, ar to viss vēl nebeigsies. Jā, pilnīgi noteikti. Uzreiz tiešais Elkoņš bija skaidrs, kādēļ arī sava Tējevs izbrauc par šo zāli, jo Beļakovam bija uzreiz tāda durvju aiztaisīšana. Viņš pievilka priekšā tomēr sava Tējevam. Loģiski, lai censtos nodrošināt savu pozīciju, sava Tējevs saprata, ka ja viņš tagad palaidīs vaļā gāzes pedāli, viņš pamatīgi zaudēs, tādēļ viņš riskēja un ar diviem ratiem izbrauc ārpus trases, kas nav jau neatļauts. Tieši tā. Redzējām, jā, šis apdzīšanas manevrs, domāju, tad var rādīt kā mācību piemēru, kā tas ir jādara. Tomēr tas nav pārgalvīgs, ka tu aizbrauc līkumā šķērsām pāri pēc tam kaut kur un tā arī nespēj sabremzēties, jo tev ir jāspēj nepieļaut konkurentam savu trajektoriju tad sakrustot. Un te bija ļoti uzskatāms piemērs, ka neļauj sakrustot šo trajektoriju Ingus Beļakovs Dmitrijam savu Tējevam. Nedaudz atrāvies iztās šī apļa turpinājumā. Plaši izbrauc no pēdējā pagrieziena, lai gan tagad iesējuši saizmugurē lēns iztās. Tas varētu būt Drēviņš. Jā, tas iztījās pēc gada Drēviņa. Samērā lēns viņš tur brauca. Jau laicīgi brauc iekšmalu, lai nepieļaut atbildes gājienu. Ingus Beļakovs tagad dodas uz ārmalu, jo pa vēlu ir bremzēt vēl vēlāk arī savu Tējevam. Un paliek viņš aizmurē, redzam, šeit izstāst, ka nedaudz kļūdījās tomēr Ingus un izeja būs diezgan bēdīgi no šī pagrieziena līdz ar to. Jā, ļoti tūpi pirms Elkoņa līkuma bija sava Tējevs aizmugurē, bet un tagad aizbrauca blākus Beļakovam pārmalu. Nākamajā līkumā, protams, iekšmalu būtu Beļakovam, bet sava Tējevs jau ir priekšā un nākamais līkums atkal pa kreisi, šis tiltiņa līkums un sava Tējevs tomēr atgūst savu pozīciju.